Rīgas brīvostā kapteiņa dienestā notiek ēnkura 3. kārta. Šodien ir savākušās 5 skolas no visas Latvijas. Un tās ir Liepājas valsts 1. ģimnāzija, Alūkšņas valsts ģimnāzija, Aizpūtas vidusskola, Ulbrukas vidusskola un Valmieras Pārgaujas ģimnāzija. Patreiz mēs atrodamies jūras meklēšanas un glābšanas koordinācijas centrā. Šis ir viens no interesantākajiem uzdevumiem, kur kopumā piedalās 9 cilvēki no visas komandas. Šajā brīdī 2 komandas biedri pieņem izsaukumu no reāla kuģa. Viņi noskaidro 4 galvenos jautājumus, lai veiktu sekmīgu glābšanu. Pēc tam viņiem ir jānolem, ko viņi darīs tālāk. Atlikušie 3 komandas biedri atliek koordinātus koordināšu kārtas. Tās koordinātas, kas tika nosauktas no kuģa. Kad šī vieta ir atrasta, viņi nodod uzdevumu tālāk atlikušajiem 4 biedriem, kas dodas jūrā meklēt cietušo. Mācības, šeit jāstas ēsis. Esmu uzkrējis uz akmeņiem un laivā ieplūst ūdeni. Mācības. Kurā vietā? Mācības, šeit jāstas ēsis. Atrodas kaut kur Buļļupē. Kad ir noticies tas? Kad tas notikās? Mācības, šeit jāstas ēsis. Tas notikās 5 minūtes atpakaļ. Mācības. Precīzāk atrašanās vietu. Precīzāk, tas ir grādījums atrašanās vietu, vajag kaut kas precīzāk, kaut kur Buļļupē. Mācības. Kāds ir koordināts? Koordinātes ir 57 grādi, 2,7 minūtes dienas garumā un 24 grādi, 2,7 minūtes austrumu platumā. Mācības. Vajadzīga palīdzība. Izskatās, ka nebūs vairāk uz sakratrīs kuģis grib. Mācības. Gaidiet palīdzību. Jā, te ir uzskaisti akmeņi. Tur arī ir. Kāda atzīme? Tur ir atzīme. Tas 57 ar 1, 2, 3, 4. Cik tev bija 57? 5, 6, 7. Tur, jā. Tas ir šeit. Šitā bija. Šitā bija. Gaidām karti. Čālis teica, ka viņš sēž kajaktā. Viņa grib sēžot uz kastes akmeņiem apkārt. Koordināts citi atlikām pareizi. Ir pareizi. Viņi esot viļņu peļas apkārt vēlēt kuļus. Jā, pagaids. Gatavi, jā? Mēs jums gaidām krastā! Es vēlos uzzināt, kā jums patika uzdevums, ko jūs veicāt telpās? Vai bija grūti, vai jūs sapratāt, kas vispār ir jādara? Uzdevums bija ļoti interesants, man patika. Es varēju jānoskaidro, kas noticis ar cietušo, ka tur ir laiva ir grimst. Un bija jānoskaidro koordinātes, laikapstākļi un viss vajadzīgais. Bija labi. Un jūs bija uzzināt, kā jums ar koordinātēm gāja? Vai sapratāt, kur, kā rīkoties? Vispār bija jau saskarsme ar šo? Nebija, bet mēs ļoti labi sadarbojamies un viss bija kārtībā. Es secinu, ka labi atlikām koordinātas. Un arī pareizes un domājat, ka tiks cilvēks izglābts, ja? Viņš tur atrodas. Jā, viņš būs dzīves.
Nu, puiši, kā jūs jūties, laiks šodien ir patīkams, jā? Bet kā bija? Ļoti labi, es domāju. Super. Ļoti labi. Un kā vai jūsu grupas biedri pasādāja kārtīgi un jūs sapratāt, kas jums ir jādara un kas ir jāmeklē? Ideāli, tāds ideāli. Ir perfekts. Nē, tiešām Precīzi koordināts bija atlikts ideāli. Tik arī atrasts cilvēks, viss veiks. Izglābāt, jā? Jā, protams. Ne jau atstāt. Bet satraukums bija braucot un meklējot? Vispār necik. Nebija Kapteinis bija satraucies manām. Tā izskatījās. Viņi bija lieli. Bet nu, galvenais, ka cilvēks izlauc, viss ir kārtībā, jā? Viss beidzās veiksmīgi. Paldies! Šajā uzdevumā piedalās visa komanda. Glābšanas uzdevums uz kuģa. Daļa komandas skrien augšā uz masta, lai uzzinātu koordināts, kur atrodas cietušais, jo kaut kur šeit uz kuģa viņš ir. Kad viņi to atrod, viņi visi dodās kopā uz kuģa plānu, skatīties plānā, kur ir šis cietušais. Kad cietušais ir atrasts, viņš ar nestuviem tiek iznests ārā no kuģa. Kad tas ir izdarīts, uzdevums ir pabeigts. Atradi! Jā, reāli jākāp augšā. Mē, laiva plājas ir šitas. Komanda tilpī ir plājas šitas. Давай, skrienam. Vaļā. Tā ir apaša. Otrādi. Rokas klāt. Galvu pēdējo. Rokas atsevišķi. Seko. Galvu nec. Seko uzmanīgi. Seko. Prātīgi. Uzvāk prātīgi. Kā jums gāja kopumā? Kā jūs vērtējat šo posmu? Es uzskatu, ļoti labi mums gāja. Visi dzīvi, viss izglābts, viss izdarīts pēc filmas programmas, ko mēs varējām. Kā bija mastā kāpt? Kurš no jums kāpa? Vai kur tas? Nē, bija ļoti forši, tikai beigās viņš nosal neviens cimdu, bet tā jau viss labi. Vispār super uzdevums šeit bija tiešām. Un vai, kā jums šķiet, vai komanda bija noteicošais, komandas darbība bija noteicošā šajā uzdevumā? Bet, protams, tīras komandas. Un jūs vienojāties, kopīgi jums nebija nekādu problēmu, ja? Šajā uzdevumā tiek sniegta pirmā palīdzība, tiek izglābts cietušais no ūdens. Tad es vēlos uzdot jums jautājumu par etapiem, kas šeit tiek darīts. Tātad secīgi iepriekšējā etapā glābēji izglāba cietušo no ūdens un aizbrauca iespējams pēc nākošā cietušā. Un šajā etapā nāk nākošā grupa un sniedz palīdzību. Tu izsauc ātro palīdzību. Es gaidu jūs atpakaļ, esat ātri, jūs būsiet man vajadzīgi. Jā.
Šis ir pēdējais noslēdzošais posms virves vilkšana, un šeit mēs uzzināsim, kur ir visstiprākā komanda. Fantastiski, atbrīvojam rociņas atbrīvojam. Cik es saprotu, jūs tikko pieveicāt puišus, man ir jautājums, kā jums tas izdevās? Nezinu, vienkārši ar spēku to, ka mēs ticam visiem. Mēs ticam, ka mēs to varam. Vai jums bija kaut kāds vienojošs sauklis, kas jūs mudina darīt šīs lietas? No sākuma ir turam, un pēc tam ejam. Reize! Kā jums izdevās uzvarēt? Pastāstiet man. Ilgi treniņi, smags darbs, komandas darbs. Viss balstās uz komandu, ja? Jā, pilnīgi noteikti. Pastāstiet man īsti, lūdzu, kā jūs esat gatavojušies vispār ēnkuram? Nu, smagi. Smagi gatavojāmies. Mums 5. vietā ir komanda, kura visiem sagādāja lielu pārsteigumu virves vilkšanā. Te bija tādas ovācijas, kāds sen nebija dzirdēts. Un tā ir Ulbroka. Un tā nu ir sanācis, ka 4. vietā mums ir Valmieras Pārgaužu ģimnāzija. 3. vietā ir Aizputas vidusskola. 2. vieta, 3. atlases kārtā ir Liepājas 1. valsts ģimnāzija. Valsts ģimnāzija līdz ar to mums ir 1. atlases kārtā. Es vēlos uzzināt, kā jūs jūtaties? Ļoti labi. Esam apmierināti. Lieliski. Un kāds jūs nākošās darbības zinot, kad jau sestdien ir lielais fināls? Sāksim pumpēties. Jūs esat informēti, kas jums būs jādara? Diezgan daudz jāpiestrādā tieši pie erudīcijas, laikam, pie fiziskā tā minimāli. Tie ir tik, cik tehnikai virve. Vispārējais, tad vairāk jāpamācās. Enkurs!